Es par taisnību iestātos, es par tiesnesi ieceltos. Tikai man nav, kur aizņemties to kaunu. Tā tas ir, vai tu aizdotu kādu nieku vai varētu noriskēt šo kaislību es ar baudu. Varbūt tad, kad es zinātu, varbūt tad es tev atklātu, kur var sirds mieru iemantot var naudu. Tomēr nemāku saskaitīt un to kabātu atpazīt, kura pilna ar labu, kura ar ļaunu. Tā divā tā laikam dzīvoja, tā Prometejs un Fausts, tā mācītājs un klauns. Tā divā tā laikam dzīvoja, tā Prometejs un Fausts, tā mācītājs un klauns. Tad, kad es zinātu, varbūt tad es tev atklātu, kur var sirds mieru iemantot par naudu. Tomēr nemāku saskaitīt un to kabātu atpazīt, kura pilna ar labu un kura ar ļaunu. Tā divā tā laikam dzīvoja, tā Prometejs un Fausts, tā mācītājs un klauns. Tā divā tā laikam dzīvoja, tā Prometejs un Fausts, tā mācītājs un klauns. Prometejs un Fausts, tā mācītājs un klauns.